What are you doing, guys, right now? Like, are you at work? Are you enjoying your morning? Are you chilling out? So let me know. I'm vlogging today, baby. Just checking my live. Hello. Okay, Barbara, man jādodas. Bučes. Mēs tiksimies vēlāk. Sveicināti šodienas vlogā. Šodien jūtos nenormāli labi. Man šodien ir brīvdiena. Daļēji, nosacīti. Nevarētu teikt, ka pilnīgi brīvdiena, bet man patīk šodien saukt par brīvdienu. Ceturtdienas ir manas dienas. Un es izdomāju, ka šodien vlogošu. Es izdomāju to tikko. Nu, es došos tagad uz centru uz uzacu korekciju. Tā kā es esmu izdomājusi šomēnes sevi sačinīt. Uztaisīju sev nagus pie šamanes Alises. Namastē. Biju sakrāsot matus un mana friziere mani iepriecināja un pateica to, ka man mati vairs nelūst un man nebija nekas jāgriež, tā kā tā ir laba zīme. Jā, nu, ko es darīšu? Es pirmo reizi mūžā izmantošu tādu procedūru, ko sauc par uzacu laminēšanu. Es nezinu, kā tas notiek. Tur tā kā ir rakstīts aprakstā to, kad uzacs nokrāso, viņas koriģē un tad laminē. Es, protams, iestēlojos, ka laminēšanas process notiek daudz savādāk, jo es esmu laminējusi dokumentus un visādas materiālus, kad es strādāju bērndārzā un man pagaidām nāk prātā tikai tāda laminēšanas procedūra. Tad es satikšu savu draudzinu Barbaru, kur šobrīd ir laivā, airē, pa Instagramu. Es pati vienkārši iemūžināšu šo dienu un vakarā man ir jauka nervība, kur es izdomāju šoreiz visu nopelnīto naudu uzdāvināt dzīvnieku patversmē Liepājā. Lauvas sirds sauc šī dzīvnieku patversme. Un Liepāja tāpēc, ka es esmu no Liepājas. Un es gribu palīdzēt savai pilsētai, jo man viņa tik ļoti pietrūkst, jo es dzīvoju Rīgā. Ok, dosimies šajā dienā. Pieslēdu tikko ritenī pie Local House. Kamēr viņi nestrādā, gan jau, ka viņiem netraucēs mans velosipēds. Eju nokrāsot savus mežus. Tātad, es jau biju uz procedūru, kā izskatās manas uzacis. Bet es esmu tik blonda savā sirdī, ka es sajaucu mūsu tikšanās vietu ar Barbaru. Tā esmu, es vienkārši tā vienmēr kaut ko sajaucu. Man ļoti patika tā procedūra, viņa bija ļoti, ļoti profesionāla, man ļoti patika. Viņa izmantoja ļoti daudz materiālus, kas bija no koka vai bambusa. Un tējas maisiņš bija, es nezinu, no koka vilnas izskatījās vai marlas kaut kādas. Man liekas, ka marla taisna kaut kādas. Kas tavā somiņā? Satikās, ka tev tā kamera no AliExpress pasūtīja. Šai AliExpress kamera. Bet es satiku Barbzu. Mums lai gribas par to kameru smieties. Rēc, izsmies. Tā jums teikti, jo man ir dāvanu karta jāiztērē. Uipi! Šis ir garšīgs. Kas tev viņā negaršoja? Mums kā tik pliekans. Es salīdzinu šo, jo šis ir tik rēmīgs. Viņš tāds graudēns likās, tā kā konsistencē. Ir okei. Okei. Bet, tas, ka viņš tipa tiek klaimāts par kaut kādu karamēļu saldējumu, it's nowhere fucking near karamēļu saldējums. Tur nav nekāda vispār ne glazūra, nekas. Te ir apmēram tā, use your imagination. Jā, exactly. Viņam ir kaut kāda karamēles garš gan. No gan. Oh yeah, baby. Sweet red. Sweet red. Šīnas tev patīk, jā? Jā. Nezināju, ka tev patīk motocikli. Ko? Nē, nezināju. Uz mani paskatoties, tev būtu grūti iedomāties, ka tev patīk motocikli. Bonjour. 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 Rich people problems. Barbara vienmēr nēsā līdzi vēl vienu apaupāru. Ja nu uznāk garstāvoklis, kad gribas citu krāsiņu. Tieši tā. Bišķiņu tādu rozīgāku. Rozīgāku. Nu, netik bēšu.
netiku bēšu. Man jāpieskiņojās ar taviem apaviem, zini, kā tu tāda? Nevar pieskaņot, tev jānosmērē savējie. Patīk, ka tev tas aparāts ir tāds, ka tu filmē, pēc tam vakarā, kad tu skaties uz to furidžu, tev tas ir totāls pārsteigums, yes! Ja tu nezini, ko tas nofilmējis, exactly. Jo viņam nav ekrāns. Nē, nu viņam ir ekvāns. Kurā vietā? Viņam ir atsevišķi kā pulkstenim pievienojama sākumā. Nē, Mēs atnācām uz Zero veikalu. Es secinājums tāds, ka es nevaru iztikt nevienu dienu šonadēļ bez Zero veikala apmeklējuma. Stay hydrated, hydrohomies. Kaut ko nopirkt? Es pasūtīju sev powerbanku un vadu savam iPhone'am. Un kad viņš būs? Man būs nākamnedēļ. Jānāk pakaļ uz šajien. Lai tev jau gadu šī diena, lai paši jogā. Čau! Neko, es atnācu pēstums jogas uz bio-bio pie Sally. Sally ritīgi poršā čikorita. Jā. Nu, un tad es izvēlējos pēc Sally's ieteikuma. Kas man ir? Tev ir zaļās lēcas, ar kāstīts ar tām vietēm un šampiņoniem. Jā, šito es esmu mēgus, laikam. Šīdē te baltējiem. Jā. Es iesaku nākt uz bio-bio, es te nāku diezgan bieži īstenībā ēst. Kas šie jūs sako man Instagramā noteikti ir pamanījuši to, ka es, kad es esmu Zero veikalā, es nāku ar savu choice kastīti pakaļ ēdienam šajieni. Es tagad... es tikko naudīju jogu un meditāciju. Bija stiepšanās, un mēs bijām forša kompānija. Ah, tik forša man tāds prieks, kad es izdomāju kaut ko tādu, es ļoti lepojos ar sevi, ka es gribu uzdāvināt kaut ko no sevis un no tām meitenēm, kas bija atnākuši šodien. Es domāju tāds ziedojuma jogas uztaisīt vismaz reizi mēnesī. Jo, manuprāt, vislielākā dāvana ir vienkārši kādam dot kaut ko un nesagaidīt neko atpakaļ. Tagad es esmu ritīgā harmonijā ar sevi, tikko parunājos ar šo telpu galveno dāmu. Un mums bija ļoti forša sāroda, man ļoti liels prieks Agnesei Vēja Vilkai Kalniņā, kurai ir šīs telpas. Un jā, šeit notiek kaut kas foršs, tā kā, ja jums interesē kaut kas, droši rakstiet šeit lejā komentāros un jautājiet vienkārši visu, kas jums vienāk prātā. Tagad es došos mājās, ir jau vēls, es šeit esmu uzkavējusies ilgāk nekā parasti, drīz jau būs 9 vakarā, un jā, man jādodas mājās, jāizguļās, jo rītdien būs jābūt darbiņā. Jā, ok, labi, es dodos pēc sava riteņa un braucu mājās. Es braucu meklēt gati. Oh my god, jau nevar izbraukt. Oh, vēl vienu. Hello! Čo? Čo? Ko tad tu te dari? Ajautiet! Neko nedzinu. Tu? Tātad, es esam mājās, es biju iebraucu ieliku naudu savā kontā, ko es saņēmu par jogu. Un es tūlītās ieskaitīšu Liepājas pašvaldības dzīvnieku patversmei. Tā ir norādīts konta numurs. Maksājums izpildīts kā zibmaksājums. Tu-tu-du! Viss izdarīts. Oh, nu, visu es aizskaitīju un
Forši, paldies, paldies visiem, kas atnāca uz jogu, un mēs kopā radījām kaut ko nenormāli fantastisku. Mēs uzdāvinājām kādam kaut ko, ko viņam vajag. Tā, tā kā, es domāju, šeit es arī pabeigšu savu vlogu. Ok, paldies visiem, kur noskatījās šo video, paldies, ka bijāt ar mani kopā šajā video. Kaut kādā veidā paņēmu jūs līdzi savā ikdienā. Jā, es esmu ļoti, ļoti pateicīga visiem saviem sekotājiem. Jūs esat nenormāli fantastiski. Lai arī es esmu kaut kad ziemā sūdzējusies par to, kur ir mani sekotāji, es tagad saprotu to, ka jūs esat tik daudz. Un visforšāk ir tad, kad es jūs satieku vēl dzīvē un jūs gribat ar mani parunāties. Es esmu ļoti, ļoti priecīga, kad ar mani kopā ir tik daudz cilvēki, kas domā līdzīgi gais. Un tas nozīmē, ka ja mēs esam tik daudz, kas domā tik līdzīgi, tas nozīmē, ka kaut kas labs var kopā sanākt. Jā, uz šādas nostad arī es beigšu šo video. Bučis jums! Es jums sūtu savu mīlestību un smaidus un apskāvienus. Un jā... Ok, es dodos gulēt, laikam. Labi, atā!